Re! Viss ēters ir te! Drošības apsvērumu dēļ vakar Grebņemes robežkontroles punktā 14 Ukrainas valsts piedarīgo grupai liegt ieceļošanu Latvijā. Robežsargi pārbaudēs konstatējuši, ka šie vīrieši Ukrainā pastrādājuši noziegumus un iespējams par to nav izcietuši sodus. Par to liecinājušas izziņas, ko šīs personas robežsargiem paši uzrādīja. Sakaru virsnieks šo informāciju arī pārbaudīs un tā ir apstiprināta. Par to, vai vīrieši cietuši no vardarbības, nekas nav liecinājis. Intervijās viņi pauduši, ka nāk no Hersonas, Harkivas, savukārt Krievijas robežsargi viņu pasēs bija iespieduši zīmogu par deportāciju. Viņi bija ieslodzīti par veiktajiem noziedzīgiem nodarījumiem Ukrainā, un tad viņi tika pēc Ukrainas teritorijas okupācijas tika pārvietoti uz Krievijas teritoriju. Un tad no Krievijas viņi tika atbrīvoti no ieslodzījuma vietas un pārvietoti pie robežas. Viņus pavadīja Krievijas imigrācijas dienests. Pēc robežsardzes sniegtās informācijas Ukrainas vēstniecība par viņiem nav izrādījusi interesi. Valsts robežsardze par šo gadījumu informējusi robežsargus arī Igaunijā un Lietuvā, jo pastāv iespējamība, ka šī grupa atkārtot centīsies izkļūt no Krievijas.